Re, viss ēters ir te! Kuram ir tāds prātā tas ļoti duālais nosaukums Dailis sviests? Vispār, man liekas, tur to primāri izmetā Jura Žagars. Sapratām, sviests tas ir visdīvainākais produkts, tāpēc ka ir teiciens, viss sagāja sviestā. Sviests ir kādam slikts, kādam labs. Un tāpēc mūsu gadījumā tas ir abi. Abi un abi ir labi. Sviesta ideja Dailes teātra sezonas noslēguma koncertam. Dailes sviests ir kā skaista un trakna roze svētku tortē, kas graznojas pēdējo sezonu izrāžu scenogrāfijas detaļās un notikumos. Visi aktieri palīdz jau no pirmās dienas ar idejām un savu pienesumu, tāpēc šis ir absolūts sezonas un kolektīva noslēgums, kas ir veidots kopā. Ja tu joko ar mīlestību, tad tu vari teikt vispār jebko. Bet ja tas ietver mīlestību par jokiem, kuri ir no sirds, apvainoties gudrs cilvēks nekad nevarēs. Pandēmijas laiks ar minējumu, kura tad sezona īsti tagad ir Dailes teātrim, radošiem līderiem, aktierim Gintam Andžanam un dramaturgam Artūram Dīcim rosināja fantazēt arī notikumu gaitu. Tas ir atsprātīgs kalendārs, kas atsauc atmiņā visu, ko teātra kolektīvam nācies pieredzēt šajā trīsgadīgajā sezonā. Arī jauns vadības ienākšana teātrī apspēlē ar garšu. Juris un Riesdors, Riesdors un Juris. Jē un Vē. Jēga un Viedums. Jaunā vadība. Jamatīgi veči. Sākam normāli revolūciju un tad ejam uz priekšu. Un nonākam līdz tagadnē. Tagadni, tāpēc un tad bišķi mainās noskaņa otrajā cēlienā, jo tagadnei ir noskaņa. Nu, kādi viņi ir, tādi viņi ir, un mēs no viņas nebēgam. Man vienkārši patīk izaicinājumi, un šis bija labs izaicinājums. Režisors ir profesija, un tas ir jāmācās. Tāpēc uz to mēs nepretendējam. Mēs ar Dīci jau sākumā pateicām, mēs esam koncerta veidotāji, un uz skatuves mēģināsim uzlikt savas trakās idejas, kurām, paldies Dievam, visi kolēģi ir piekrituši. Dailes teātra aktieri ir muzikāli un lieliski dziedātāji. Teātra muzikālais vadītājs Juris Vaivots izvēlējies dziesmas, bet radošā komanda tās ielikusi kopīgajā saturā. Dzīvā mūzika skan grupas Rakstu raksti izpildījumā. Iepazīstināsim ar jaunajiem aktieriem. Tukšas zāles, mīlestība, viņi veiksmīgi jau ir iekarojuši, bet nu viņiem būs iespēja arī tagad iekrist sirdīs arī pilnai zālē. Koncerta Dailes sviests morāle, kolektīvs sezonu beidz gatavi. Visam, pat nākamajai sezonai. Koncerta pirmizrāde 9. jūnijā. Ilze Strenga, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.